galvenais mērķis, kā tikai patraucēt, saka drošības eksperti. Arī pēdējā uzbrukumā mēģināts panākt lēndarbību, jeb ka piekļuvu vietnēm paliek grūtāk un nepieciešams ilgāks laiks līdz vietne atveras. Mērķis nav iegūt publiski nepieejamu informāciju, datus vai tamlīdzīgi. Šoreiz, gan neliela, bet tomēr izpēte, pirms uzbrukuma tika veikta. Viņš nav tīri tēmēts uz apjomu, bet šai gadījumā jau tas ir specifisku pieprasījumu skaits, piemēram, meklēšanas lauciņam. Līdz ar to, ja jūs sekundē pieprasat tieši meklēšanas lauciņam ļoti daudz pieprasījumu, tad tieši dēļ šīs pārslogotā viena vājā punkta, tad arī visa vietne kļūst lēndarbīga vai nepieejama. Schēma līdzīga kā iepriekš, ar pieslēgumiem no pēc iespējas vairākiem datoriem pārslogot. Vai varam teikt, ka uzbrukums tiešām veic Krievijas vai Baltkrievijas dienesti? Jā. Arī drošības eksperti Latvijā veic izpēti par uzbrucējiem. Ir haktīvisti, kas ļoti atklāti atbalsta agresīvo Krievijas režīmu, Krievijas politiku, un uzbrukumi ir tieši saistīti ar Latvijas paziņojumiem par atbalstu Ukrainai, par kārtējo palīdzības paketi. Līdzīgi saka Latvijas valsts radio un televīzijas centrā, kuram uzdoms aizsargāt valsts pārvaldes interneta resursus. Uzbrukumi ir politiski motivēti pārsvarā, ir tādas pazīmes. Ir pazīmes par centralizētiem organizētiem uzbrukumiem. Katrā ziņā pēc kārtējās palīdzības paketes piešķiršanas Ukrainai šis bija diezgan sagaidāms. Tāpat tas ir bijis arī iepriekšējos gados gan dažādu svētku laikā, gan politiski nozīmīgu lēmumu pieņemšanas laikā. Šī ir tāda ierasta praksa. Cīņa ir gana sarežģīta. Brīžam uzvaram mēs, brīžam viņi, saka Cert.lv. Kopumā gan reti, kad aktīvistiem izdodas pilnībā pārslogot kādu vietni un padarīt to nepieejamu. Vairumā gadījumu uzbrukumi ir iepriekš plānoti un notiek nepārtraukti vairākas dienas. Pagājušajā nedēļā tās bija vien dažas dienas, bet rekords bijis pērn, kad uzbrukums turpinājies 2 mēnešus. Pērn arī bijuši nopietnāki mēģinājumi iejaukties. Viens no piemēriem aktīvisti draudi par manabalss.lv vietnes uzlaušanu. Mana balss tika mēģināt iebiedēt un tika melots par to, ka viņi ir uzlausti, lai arī faktiski tas tā nebija. Tur tāda ļoti sarežģīta kombinācija no esošā un vēlamā, lai varētu piesavināties, ka ir izdarīts daudz vairāk nekā patiesībā. Un tomēr, kad Krievijas iebrukums Ukrainā ir jau ilgstošs, Cert.lv norāda, ka nelielie vietņu darbības traucējumi ir tā nelielā cena, ko mums jāmaksā atbalstot Ukrainas cīņu par brīvību. Dāvids Frenefelds, Edgars Bite, Latvijas televīzija. Viņiem ir, bet visticamāk viņi nebūs, jo priekš kā viņiem viņi jau nereklamē.